Re, viss ēters ir te! Kā svētkos iepriecināt bēgļu gaitās devušos iedzīvotājus no Ukrainas? Kuldīgas novads rīko koncertu sēriju roku rokā, dodot iespēju kopīgi muzicēt profesionāliem māksliniekiem no Latvijas un Ukrainas, un arī labdarības akcija, kurā ziedotais pārvērs dāvanās un nokļuvis pie Kuldīgas novadā dzīvojušiem bērniem no kara plosītās valsts. Roku rokā uz vienas skatuves profesionāli Latvijas un Ukrainas mūziķi, kas skatītājus iepazīstina ar kopīgi radīto laika posmā no 24. Februāra. Tāda iecera bija Kuldīgas novada kultūras darbinieki izveidotajai koncertu sērijai. Vienā no koncertiem uz skatuves pianiste Evija Auziņa, violniece Ņina Hanecka un Dārjeļa Ļeko ar ukraiņu tradicionālo mūzikas instrumentu bandūru. Es pat nevarēju iedomāties un paredzēt, ka man te izvērsīsies tāda radošā darbība, ka te skanēs mūsu nacionālais instruments. Es esmu ļoti pateicīga Kuldīgai par to, ka producente izšķīrās par šādu eksperimentu. Es daudz strādāju pie materiāla, aptaujāju cilvēkus, ko latvieši dzied svētkos. Pateikties par sniegumu koncertos, labdarības organizācija Tabitas sirds aicināja ar ziedojumiem, kas turpinot mērķi roku rokā, sagādātu pārsteigumu tiem Ukrainas bērniem, kas no kara šausmām patvērušies Kuldīgas novadā. Un aicinājumam atsaucās ne tikai ziedotāji koncertos, bet dažādas ikdienā nepieciešamās preces dāvināja uzņēmumi, mācību iestādes, individuāli iedzīvotāji un svētku laikā Tabitas sirds mājvietā gluži kā rūķu darbnīcā. Viss sanestais jāsasšķiro, bet saziedotā nauda pārvēršas saldumos. Pavisam prieks jāsagādā 66 bērniem. Arī šeit mēs esam piegājuši ļoti individuāli, jo mēs zinām bērnu vecumus, dzimumus, puisis, meitene. Tajā būs attiecīgi higienas lietas, rotaļlietas. Mēs vēlamies viņiem būt tuvāk kā ģimenē. Tieši personiski tiek sagatavot dāvana. Kuldīgas novadā Ukrainas iedzīvotāji dzīvo gan individuāli īrētos mājokļos, gan kopīgās mītnes vietās. Īsi pirms jaunā gada ar dāvanām Ziemassvētku vecītes piestājas Kābilas pagastā. Te bērndārza telpās dzīvo 23 cilvēki. Svētkiem viņi gatavojušies, paši rotājuši eglīti. Un arī dzejolīši vai dziesmas nav kabatā jāmeklē ne maziem, ne lieliem. Viss ir brīnišķīgi, paldies. Es esmu pateicīga jūsu tautai par to, ka mūsu ukraiņus tā pieņem. Tas vispār, mēs to negaidījām, kad šurp braucām. Mēs braucām prom no kara. Mēs gribējām, lai pār bērnu galvām nešautu, lai viņiem būtu labs, laimīgs, mierīgs jaunais gads. Pats galvenais mierīgs jaunais gads. Jums vispār liels paldies, ja ne jūsu viesmīlība mēs. Nezinu, ilgi un grūti braucām, beidzot esam klusumā. Jā, dēliņ. Vēl kopīgas rotaļas un sarunas par svētku svinēšanu Latvijā un Ukrainā un Ziemassvētku vecītim ar roku rokā sagādātām dāvanām jāsteidzas tālāk. Ieva Benefelda, Lants Pešavics, Skrundas televīzija.